Re, viss ēters ir te! Laikā, kamēr Lielā ģilde piedzīvo savu renovāciju, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris savam kamermūzikas ciklam mājvietu atradis mūzikas namā Daile. Te jau izskanējis pirmais koncerts, kurā muzicēja čelliste Dace Zālīte Zilberte, vijolnieks Indulis Cintiņš un pianists Mārtiņš Zilberts. Ilgi lolots un beidzot piepildījies sapnis ar skatītājiem pie galdiņiem kopošu kafijas tasi un dzirkstošu vīna glāzi. Ideja par to, ka Dailē varētu skanēt arī kamermūzika, kosmosā tikusi palaista jau pirms 2 gadiem, kad sadarbojoties ar orķestri, te izskanējis koncerts Čurļonis un džess. Tam varētu būt laba nākotne arī tādēļ, ka mums Dailes namā jau pašiem gandrīz 10 gadiem ir izveidojusies savu publika. Man liekas, ka tieši šie te Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra kamermūzikas koncerti varētu būt ļoti, ļoti interesi. Nu, mūsu publikai tādi ļoti varētu interesēt. Bet katrā ziņā vieta, manuprāt, ir ļoti piemērota un jauka. Ir jābūt tādai omulībai, man liekas, kamermūzikas koncertā. Bet šeit ir kaut kas tāds mazam kameransamblim, nu, varbūt tā intimitāte ir tas, kas man ļoti liekas patīkami. Ka tu esi tā kā tā procesa dalībnieks, arī būdams skatītājs un klausītājs zālē. Mūziķi piedāvāja baudīt ne tikai tradicionālo vīnes kafiju, kuras garšu varēja saklausīt vīnes klasiķa Haidna dzirkstošajā klavieru trio vai vīnes iedzimtā vijoļu virtuozu Fritča Kreislera miniatūrās, bet arī īstu amerikāno, komponista Paula Šenfelda skaņdarbs Kafē Muzika, klausītājs aizveda uz kādu Minneapolis restorānu, kurā pats autors reiz aizvietojas pianistu. Tā arī radusies doma komponēt skaņdarbu, kas restorāna atmosfēru pārcelt uz koncertu skatos. Bet ko par zāles labskanību saka paši mūziķi? Labāk nekā mēģinājumos. Varbūt tas dēļ publikas, un tāpēc, kad aizpildās zāli, un tā skaņa vairs nebija tik asa kā mēģinājumā. Jauk cilvēks sēž tuvu. Tieši priekš kameru mūzikas intīma gaisot un visi kārtībā. Ar katrai zālē ir savas šarmas un savas kaut kas īpašs. Un lielākām zālēm tas ir kaut kāds tāds lielāks mērogs. Un mazākām atkal tiešām, kā Indos teica, tā tuvība ar publiku. Rokkafēnītes gaisotnē aizveda Imanta Zemzera mazā rokmūzika, kurā saklausāma kabarē, rokmūzikas un džeza ietekme. Bet vai mūziķiem pašiem arī ir kāda iemīļota kafejnīca, kurā apspriest radošās idejas? Tālāk par ģildu arī netiekam ar ideju pārspriešanu. Un tad mēs satiekamies un visu daram uzreiz uz vietas. Uzreiz runājam, uzreiz domājam, uzreiz spēlējam. Bet, kamēr Lielās ģildes durvis ir slēgtas, mūzikas nams Daile līdz pat sezonas beigām būs atvērts kamera mūzikas radošajām izpausmēm. Eva Heinsberga, Igors Stāds, Latvijas televīzija.